Latlotā izlozes pirmais skaitlis 6, otrais izlozētais 11, trešais skaitlis 30, ceturtais skaitlis ir 2 un piektais izlozētais 12. Šīs dienas Latlotā 5 no 35 izlozē laimēs šādi skaitļi 2, 6, 11, 12 un 30. Atgādināšu, ka tie skaitļu loteriju dalībnieki, kuri atzīmē arī dalību papildspēlē Jokers, pretendē uz 150 tūkstošiem eiro. Papildspēles Jokers pirmais cipars 1, otrais 6, trešais 7, ceturtais 9, piektais 7 un sestais, kas ir arī uzkrēmpuls papildskaitlis 1. Šīs dienas papildspēlē Jokers laimēži kuponu numura cipari 1, 6, 7, 9, 7, 1. Bet dalība papildspēlē Jokers 7 dod iespējas laimēt līdz pat 750 tūkstošiem eiro. Vēlu veiksmi! Papildspēles Jokers 7 pirmais cipars 1, otrais 1, trešais 5, ceturtais 0, piektais 9, sestais 4 un septītais 6. Savukārt papildspēlē Jokers 7 šovakar laimējuši kuponu numura cipai 1, 1, 5, 0, 9, 4, 6. Taču tagad laiks noskaidrot, kā šodien veicies mūsu Latlotā spēlētājiem. Šī vakara papildspēlē Jokers 7 laimēti 6000 eiro. Apsveicam! Šeit jūs redzat Latlotā izlozes rezultātus un Latlotā uzkrājumus nākamajai izlozei. Kā jau katra mēneša trešajā sestdienā, arī šovakar izspēlēsim blūzu papildspēli, lai jau tūlīt noskaidrotu, kurš no jums laimēs 1000 eiro vērt naudas laimestu. Lai piedalītos jau oktobra izlozē, jums jāsakarē nelaimējušu blūzu biļešu komplekts ar 5 dažādiem instrumentiem lauciņā simbols, un šis biļešu komplekts jāsūt mums uz Meistarīlu 19 Rīgā vai jāreģistrē tas īloto. Šovakar mums iesūtīts 1429 biļešu komplekti, un jātulīt noskaidrošu vienu veiksmnieku, kurš šovakar tiks pie 1000 eiro. Un tas ir dalībnieks, kas sakomplektējis savu blūzu komplektu, un tā ir Dace Plūksne Davidsone no Talsiem. Apsveicam! Un šī izloža vakara noslēgumā griezīsim Joker laimes ratu, lai noskaidrotu, kurš no jums jau tūlīt laimēs no 300 līdz pat 10 tūkstošiem eiro. Lai piedalītos jau nākamās nedēļas izlozē, jums jāiesūt mums biļešu komplekts, kas sastāv no divām nelaimējušām momentu loteriju karnevāls biļetēm un nelaimējušu skaitļu izlozes kvīts pēc jūsu pašu izvēles. Vai tas būtu Latloto 5 no 35, Keno, Viking Loto vai Euro Jackpot ar atzīmi par dalību papildspēlē Jokers. Kvīts kopējā vērtībā papildspēle Jokers jābūt vismaz 3 eiro un kvītī jābūt iegādātai ne agrāk kā šī gada jūlijā. Šovakar iesūtīti 839 biļešu komplekti un jau tūlīt noskaidrošu vienu, kuram griezīšu Joker laimes ratu. Un tas ir veiksminieks. Un tā ir Ilga Disjuka. Un nu laiks iegriez Joker laimes ratu, lai noskaidrotu Ilgas Disjukas laimestu. Rats pamazām stājas un Ilgu šovakar sveicu ar 300 eiro. Tas šovakar arī viss, lai jums jaukiem notikumiem piepildīta šī nedēļas nogale un veiksmīga nākamā darba nedēļa. Baudiet rudeni un tiekamies jau trešdien. Atā!